krāvas auto, krāvas furgona. Nu, vai uzlikt jumta reliņus un uzlikt kasti. Jā, šitiem arī nāk līdzi arī tie ziemas diski ar riepam. Vēl viens ziemas diski komplekts. Ideāli. Nu, tur, kur ir, to mēs dodam. To, ko mums tur iedeva, tā kā komplekta, arī mēs... Nav tev pie sētas, nestāv vēl viens, netirgojam atsevišķi, nē. Mēs pērkam atsevišķi, bet netirgojam. Tas ir baigais bonus, vienkārši pārmet un viss notiekās. Protams, tas ir 3, 4, 500 eiro atkarīgs no mašīnas. Man patīk, ka tā stūra ir baigi tāda plāniņa. Nu, tā kā nav bieza tāda viegla apiet. Tā kā tāda retro stūra, ha? Jā, tā kā tāda, klasiska tā koka tāda izmēra stūra nav biezā. Kur ir analogs ir R-klāse. Tas ir vairāk ģimenes auto, GL tas ir vairāk tā kā džips un MLs, tas ir mazais gājals, teiksim, uz vienas bāzes viņas taisīts. Šities te arī tāds, moments, tev ir liela ģimene, tev vajag vietu, kur tev R-klāse. Tev patīk mērķis. Jā, tev patīk mērķis, tev bija gājals, kur tev ir R-klāse. Mainās dzīves apstākļi. Jā, dzīves situācija mainās, 3 bērni, kur tev R-klāse. Bet, slikti, ka tagad viņus tur neražo. Vai 5 bērni. Jā, tagad viņus neražo vairāk, 12. gads bija pēdējais, un tagad ir tie V vai Vito, izvēlies, ko gribi. Jā. Tu sēdies iekšā, tu jūti, ka tu kreslā iesēdies, tā ka tev diezgan komforti sēdēt. Man patīk tas, kad ir tas priekš mana auguma vai ieslīdēšanas variants, ka tu tā iekāp tieši tajā augstumā, lai smuki iesēstos. Arī klirens viņam arī nav tik maz, ka citiem tur viegliem autiņam viņam pa vidu kaut kas ir. Noskars sāc nožēlot savu otro sēriju, grib iemainīt. Nevajag 7 vietas. Bet nē. Un pa lielu. Jā, mašīna tikko atzīta, tikko vēl nebija uz reģistrācijas, bet līdz brauks ar maksimāli pilns bembis. Tāda vēl vajag pameklēt, zinu, ka internetā tādas nav. Jā. Mums ir, lūdzu.